Čehu komponista Leoša Janačeka opera Jenūfa ir dramatisks stāsts, kas piedzīvojis desmitiem iestudējumu skatuvēm visā pasaulē. Pirms 8 gadiem Briseles operā La Monnaie iestudēja arī Alvis Hermans. Piedzīvojis atkārtotus iestudējumus citvietā Eiropā un atzīts kā viens no spožākajiem režisoru darbiem, tagad tas tiek iestudēts arī uz Latvijas Nacionālās operas skatuves. Kā atzīst pats Alvis Hermans, schematiski iestudējums neatšķirsies no iepriekšējiem, bet tomēr tas būs cits. Tas nav kaut kāds kopija pēc, nu jā, tur ir tāpat dekorācija un tās pašas šit kā pamat idejas, bet cilvēki jau iesaistītie pilnīgi citi un viņi ienes savu enerģiju un savu dvēseli un izrādē. Tieši šai Jenūfai tātad bijuši jau 3 dažādās valstīs versijas. Un katrā vietā bija kaut kādas cita, pilnīgi cita dvēsele te izrādē. Tas jau teātrī tomēr svarīgākais tā dvēsele. Šis iestudējums ir īpašs arī ar Janačeka mūziku. Autors tajā izmanto tā saukto runas melodiju, kas skanējumu dara neierastu un no dziedātājiem prasa īpašu precizitāti. Tā mūzika ir specifiska. Mūzikā, protams, emocija, gamma un arī pati drāma ir tāda, kas nav viegli izklaida. Taču tie, kas ir atvērti cilvēki, viņi nāks un baudīs mūziku, mūzikas raksturu, mūzikas krāsu, un šis stāsts pat par sevi ir ievērības cienīgs. Ar Jenūfu režisors Alvis Hermans Latvijas Nacionālajā operā atgriežas pēc 28 gadu pārtraukuma. 1995. Gadā, tieši pēc Baltā nama rekonstrukcijas, Hermans šeit iestudēja Jāņa Mediņa operu Uguns un nakts. Nē, es neatceros, bija kaut kādas sarunas ar iepriekšējiem intendantiem kaut kad, bet tad bija tie daudzi garie gadi, kad es tik daudz strādāju ārzemēs, un tad man likās arī kaut kā nu, īstenībā nekorekti, ka es jau tā maz esmu Rīgā, un ko tad es, kāpēc ne savā teatrī, bet kaut kādā citā Rīgas teatrī vēl kaut ko darījuši. Tas bija galvenais iemesls, kāpēc tā garā pauze. Jenūfas lomu izrādē atveidos Inna Kločko vai Dana Bramane, tāpat operas varoņas izdziedās Helēna Zubanoviča, Artjoms Safronovs un citi solisti. Muzikālais vadītājs Mārtiņš Ozoliņš. Iestudējumu pirmizrādi gaidām 23. februārī. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.